Re, viss ēters ir te! Centrālā vēlēšana komisija reģistrējusi parakstu vākšanai iniciatīvas grupas Latvijas vīru biedrība atkārtot iesniegto satversmes grozījumu projektu, kas paredz aizsargāt bērnu tiesības aug ģimenē, kuras pamats ir māte, sieviete un tēvs vīrietis. Normatīvie akti atļauj vākt parakstus neierobežotu skaitu reižu. Par to vākšanu maksā paši iesniedzēji. Turpina Madara Līcīte. Priekšlikums par grozījumiem satversmē ir tieši tāds pats, par kuru paraksti netika savākti. Nepieciešamos 154 tūkstoši vietā par iniciatīvu parakstījās aptuveni 58 tūkstoši. Pietrūkst. Tāpēc vēlreiz noteikti ir jāturpinam, esam neatlaidīgi. Mēs darbojamies bez atlaidēm, bez iespējas atkāpties. Mēs ejam, kamēr sasniedzam. Likums neierobežo iniciatīvas grupas tiesības atkārtot iesniegt vienu un to pašu iniciatīvu. Līdz ar to parakstu vākšanai noslēdzoties, iniciatīvas grupa drīkst atkārtot iesniegt to pašu likumprojektu, taču iepriekš savāktie paraksti nesummējas, un iniciatīvas grupai parakstu vākšana jāsāk no jauna. Ja vienreiz lēmums ir pieņemts par līdzīgu iniciatīvu, tad attiecīgi arī mums nav pamatojuma atteikt to vēlreiz, jo likums par tautas nobalsošanu neparedz, nenosaka, cik reizes vai kādā periodā drīkstētu atkārtot iesniegt šo līdzīgu tieši tādu pašu iniciatīvu. Parakstu vākšanā valsts līdzekļi netiek tērēti un izmaksas ir pašā iniciatīvas grupai, kur apņēmusies vākt parakstus un informēt vēlētājus. Madara Līcīte, Ainis Kukčs, Latvijas televīzija.